Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šai svētdienā mūsu kopīgām pārdomām uzklausiet Dieva vārdu no Mateja evaņģēlija 22. nodaļas. Un Jēzus sāk atkal uz tiem runāt līdzībās un sacīja: Debesu valstība līdzinās ķēniņam, kas taisīja savam dēlam kāzas, un viņš izsūtīja savus kalpus aicināt viesus kāzās, bet tie negribēja nākt. Viņš izsūtīja atkal citus kalpus un teica tiem: sakat aicinātajiem, redzi, mans mielasts sataisīts, mani vērši un barot lopi nokauti un viss sagatavots, nāciet kāzās. Bet viņi to neievēroja. Un nogāja cits uz savu tīrumu un cits savās darīšanās, bet citi sagrāba viņa kalpus, tos apsmēja un nokāva. Tād ķēniņš palika dusmīgs. Viņš izsūtīja savu kara spēku un lika šos slepkavas nokaut un nodedzināja viņu pilsētu. Tad viņš sacīja saviem kalpiem: kāzas ir sataisītas, bet viesi nebija cienīgi. Tāpēc ejiet uz lielceļiem un aiciniet kāzās, kādus vien atrodat. Un kalpi izgāja uz lielceļiem un atveda, kādus vien atrastami, ļaunus un labus. Un kāzu nams pildījās ar viesiem. Tad ķēniņš iegāja viesus aplūkot un ieraudzīja tur vienu cilvēku, kas nebija ģērbies kāzu drānās. Un viņš sacīja tam: draugs, kā tu esi šeit ienācis bez kāzu drēbēm? Bet tas palika kā mēms. Tad ķēniņš sacīja saviem kalpiem: sasieniet tam kājas un rokas un izmetiet to galējā tumsībā. Tur būs raudāšana un zobu trīcēšana, jo daudz ir aicinātu, bet maz izredzētu. Āmen. Mīļais Kungs un Dievs, debes Tēvs, mēs Tevi piesaucam, mēs Tevi lūdzam. Nāc apgaismo mūsu sirdis, apgaismo mūsu prātus ar Tavu vissvētā vārda patiesību. Jo mēs ticam, atzīstam un apliecinām. Tavs svētais vārds ir un paliek mūžīga un negrozāma patiesība. Āmen. Sēdiet, lūdzu. Dažreiz cilvēki, droši vien, es domāju, tas tāds vairāk tā ir vairāk tāda izrunāšanās, tāda muldēšana, un droši vien, ka viņi lielākoties nedomā to nopietni, bet ir pietiekami daudz cilvēku, kur saka apmēram tādu tekstu. Mācītājs te debesu valstībā tā īstenībā negribētu. Man liekas, ellē tur foršāk ir. Tur danči un kaut kāds prieks, un tā debesīs, kas tad tur? Tur kaut kādas, garlaicīgas baznīcas dziesmas dziedāt vai vēl kaut ko. Ellē, man liekas, tur ir jautrāk. Es tiešām domāju, ka tā vairāk ir tāda maniera izteikties nekā cilvēku nopietnas nodoms tiešām tajā bēdu vietā ellē nonākt. Un jāatzīst, ka Dieva vārds rāda elli kā vietu, kur prieka būs nemaz. Nevis maz, bet nemaz. Bet savukārt par debesu valstību Dieva vārds runā pilnīgi savādāk. Un šīs dienas evaņģēlijā mēs to skaidri lasām un dzirdam, kur debesu valstību Jēzus salīdzina ar ķēniņu, kas taisa savam dēlam kāzas. Ja mēs uz mirkli mēģinam iedomāties vienkārši kāzu mīlestību un kāzas, vai tiešām kādam ienāk prātā domāt, ka tas ir kaut kas pilnīgi garlaicīgs, kaut kas tāds neinteresants. Labi, ir cilvēki, kuriem publiski pasākumi vispār nepatīk, par to nav runa, bet kāzas kā tādas, tur viss tiek darīts, lai cilvēki, kuri uz kāzām atnākuši, justos labi. Tur ir daudz ēdienu uz galda. Ja nepietiek, tur ir arī dzērieni.
Cilvēki tiek sasēdināti pa kompānijām, lai viņiem būtu labi tur kopā. Tiek gādāts par noformējumu, lai tas vizuāli izskatītos labi. Tiek gādāts par to, lai arī mūzika skanētu un tās dejas, par kurām daži domā, ka ellē būšot dejas. Acīm redzam, tomēr debesu valstībā ir paredzēta vieta arī kādām dejām. Jo mūzika arī piederās pie kāzām, un dejas un prieks piederās pie kāzām. Un tad, kad Jēzus runā par debesu valstību, viņš nerunā par kaut kādu, kā jaunieši saka, mūsu žargonā, kaut kādu boringu vietu, kur viss ir absolūti garlaicīgi, neinteresanti, kaut kā tā. Viņš runā par debesu valstību kā vietu, kur pēc idejas liekas, ka tur taču katrs gribētu nokļūt. Ja tu esi saņēmis ielūgumu uz kāzām, tu taču saproti, ka tu esi ieaicināts uz vienu priecīgu pasākumu, un tu attiecīgi to dienu, vai agrāk 3 dienas, vai vēl ilgāku laiku, pavadīsi pilnīgi bez rūpēm. Par tevi gādās, lai tu esi paēdis, lai tu esi padzēris, lai tu esi izguldīts, lai tev ir laba kompānija un labs noskaņojums. Kāzas ir tā vieta, kur tu atnāc ar savu dāvanu, ar savu pateicību, tu parādi cieņu gaviļniekiem, kāzu organizatoram, dalībniekiem, un tālāk rūpes par tevi uzņemās rīkotāji. Tu vienkārši esi tajā visā burzmā un priecājies. Priecājies līdz ar visiem cilvēkiem. Ja kāzas ir priecīgs notikums, tad mēs varētu pamēģināt iztēloties, kādas varētu būt ķēniņa dēla kāzas. Mēs visi esam ierobežoti ar līdzekļiem. Es, piemēram, tad, kad man bija kāzas, kad mēs apprecējāmies, mēs nerīkojām vairāku dienu svinības. Mums bija augstais galds, 1 pudele vīna uz visiem, simboliskai saskandināšanai, liela skaista torte, draudzes zālē 1 telpa tiem, kuri nevar aizbraukt mājās, un mēs jau 10, 11 viesus pametām. Devāmies paši savās gaitās, un ko nu viņi tur darīja, tas palika viņu pašu ziņā. Vienmēr sakot, nebija īpaši līdzekļu un iespējas uzrīkot kaut kādas 3-dienīgas kāzas. Mēs uzrīkojām kāzu, apmēram 100 cilvēki bija dievkalpojumā, pēc tam mācītāji mājas pagalmā raunā, padziedājām, novēlējām, saskandinājām vīna glāzi, vēl dažas spēles, kaut ko uzēdām, un tad mēs atstājām viesus. Tā vienkārši. Bet ir cilvēki, kuri var atļauties vairāk. Es esmu dzirdējis, ka daži pat ņem kredītus, lai rīkot kāzas. Un ir pat tādi, kur paņem kredītu, lai rīkot kāzas un paspēj izšķirties, bet kredīts vēl nav atdots. Traģikomiski, protams. Bet ķēniņš, ja rīko ķēniņš kāzas, viņš nav ierobežots ar līdzekļiem. Tas nozīmē, ka viesi var priecāties pilnā jaudā. Tur viss ir, kā saka, all included. Un tagad ķēniņš rīko kāzas. Mēs tā varētu pieņemt, ka tai normāla cilvēka reakcija, kurš pēkšņi saņem ielūgumu uz ķēniņa dēla kāzas mielastu, vajadzētu būt tādai sajūtai, it kā viņš ir loterijā vinnējis kaut kādu vienreizēju iespēju. Es esmu viens no tiem, kurš ir ielūgts uz šīm kāzām. Kāds gods, kāda laime, kāds prieks. Bet tad, kad Jēzus runā par debesu valstību, viņš saka, jā, debesu valstība ir kā ķēniņa dēla kāzu mielasts. Ar visu jautrību, ar visu bagātību, ar visu prieku, ar visu all included, bet tā traģika ir tajā, ka notiek nekā dzīvē. Cilvēki nelaužās uz šīm ķēniņa dēla kāzām, cilvēki nelaužās un nemeklē iespēju šajā mīlestībā piedalīties. Vēl vairāk.
Jēzus attēlo dramatisko, skarbo realitāti, kāda ir šeit pasaulē. Ka tie cilvēki, kuri pat jau ir ieplānoti, ka Dievs viņus ieaicinās debesu valstībā, viņiem jau gandrīz varētu teikt, debesu valstībā ir norezervēta vieta, tiem cilvēkiem pašiem par debesu valstību ir nulle interesi, nulle vēlēšanās šajā debesu valstībā ieiet. Viņiem savas darīšanas, savas ikdienas iešanas un skriešanas ir vērtīgāks nekā šis ielūgums uz debesu valstību, uz šo ķēniņa dēla kāzu mīlestību. Daži cilvēki, kas vispār ir neiedomājami, ja mēs domātu par tādām kāzām. Kāzas visos laikos, vismaz tādā cik necik normālā sabiedrībā, ir laiks, kad, ja ķēniņa dēls precās vai tur vēl kādas kāzas, kad apstādina arī karus un savstarpējus konfliktus starp ciltīm vai dažkārt pat starp valstīm. Vismaz uz to laiku ir nozīmīgs notikums, ir kāzas. Bet mēs šeit redzam, kā evaņģēlijā Jēzus līdzība attēlo, kāda attieksme var būt pret šo ielūgumu. Izrādās varbūt ne tikai cilvēki, kuri neatnāk uz kāzām un neatsaucās uz ielūgumu, bet var būt cilvēki, kuri ņirgājās par to, kurš ir ielūgumu sūtījis, izsmej un pat nogalina viņa kalpus. Pamēģināsim iztēloties, kā tas būtu ikdienas dzīvē. Pieņemsim, sāksim ar tādu vienkāršu līmeni. Ja tu kādu esi uzaicinājis uz kāzām, es aizsūtīju ielūgumu, un viņš uz tavu ielūgumu atbildētu ar nicinājumu vai rupjībām, vai pasūtītu tevi 3 mājas tālāk. Kāda būtu sajūta? Briesmīgi droši vien. Tu taču esi domājis, ka tas ir tavs draugs vai tuvs cilvēks, un ja tu pretī saņem kaut kādu nicinājumu vai kaut kādu neadekvātu attieksmi, tu jūties ļoti sāpināts. Bet Jēzus apraksta situāciju, ka uz ķēniņa dēla kāzu mīlestību ne tikai neatnāk, bet tos, kuri atnāk ar ielūgumu, ar laipnību, saka, nāciet, svinēsim, viņus apsmej un nogalina. Ko Jēzus ar šo grib pateikt mums? Vispirms par Dievu. Ko Jēzus grib pateikt par Dievu? Dievs ir bezgalīgi labs. Dievs ir bezgalīgi labs pret tiem cilvēkiem, kurus viņš ir radījis, un Dievs piedāvā cilvēkiem iespēju ieiet viņa valstībā, ieiet debesu valstībā, ieiet debesu priekā. Dievs ir sagatavojis visu, lai cilvēki šo debesu prieku varētu baudīt. Dievs no savas puses nemitīgi sūta ielūgumus cilvēkiem, lai šajā debesu valstībā tie ieiet. Ko dara cilvēki? Cilvēki pat tie, kuri sākotnēji ir zinājuši, ka viņiem tur kaut kāda saistība ar to Dievu ir, Dieva izredzētā tauta. Viņi šo Dieva ielūgumu ieiet debesu valstības priekā, ieiet debesu valstībā, ir paradīzē, nepieņem. Viņiem tas nav interesanti. Vēl vairāk ir cilvēki, kuri pret šo ielūgumu ieiet sadraudzībā ar Dievu, ieiet Dievu priekšā, pret šo ielūgumu izturās ar nicinājumu, noraidījumu, pat rupju vardarbību. Tas nozīmē, ka mēs redzam cilvēkus, kuri ne tikai negrib ieiet debesu valstībā, bet grib cīnīties pret Dievu un pret viņa valstību. Tā ir tā traģiskā realitāte, kuru Dievs rāda, kuru Kristus attēlo šajā līdzībā par ķēniņa dēla kāzu mīlestību. Šajā kāzu mīlestībā mēs redzam tādus divus nozīmīgus posmus. Pirmais ir, kā ķēniņš izsūta lūgtajiem viesiem, vēlreiz atgādinājumu, jums ir jānāk, mīlestība ir sataisīts. Faktiski viņiem jau pašiem vajadzēja zināt laiku, bet viņi kaut kā neierodas. Un šeit tiek attēlota ebreju tauta,
un uzaicinājums ebreju tautai ieiet sadraudzībā ar Dievu tad, kad Mesija nāk, tad, kad nāk Jēzus pasaules glābējs un pestītājs. Bet viņi ne tik vien neatpazīst Jēzu kā pasaules glābēju un pestītāju un neatsauc viņa aicinājumu, vēl vairāk šī tauta saceļās pret aicinātāju un pret pašu Jēzu Kristu. Nogalinot sūtņus, nogalinot apustuļus, nogalinot kristiešus. Un tas ir tas veids, kā izredzētā ebreju tauta atbild uz Kristus pirmo atnākšanu. Viņi viņu nepieņem. Viņi nepieņem viņa runu, viņa kalpošanu, viņa dziedināšanu. Viņi nepieņem viņa apustuļus, nepieņem kristiešu un izstum no savu vidus. Un tas tiek attēlots līdzības pirmajā daļā, kur ir šie iepriekš izredzētie un aicinātie viesi, kuri nenāk. Un šeit tiek parādīts, ka ebreju tauta, kura sākotnēji pazina Dievu likumu, kuriem taču vajadzēja atpazīt Kristus nākšanu, viņi neatpazina, viņi neatsaucās, viņi nenāca, viņi izturējās vardarbīgi pret Kristu, pret viņa apustuļiem, pret kristiešiem. Un te ir līdzības otrā daļa, kur ķēniņš, kurš ir sarīkojis mīlestību, viņš negrib palikt viens. Viņš negrib palikt viens savā priekā, viņš negrib palikt viens, un viņš ieaicina šajā priekā tos, kuri it kā nepieder pie sākotnēji izredzētajiem. Un šeit tiek attēlots tas, kā ķēniņš sūta savus kalpus pie pagānu tautām. Pie visiem tiem cilvēkiem, kuriem nav ne vecās derības, ne praviešu, nekādas iepriekšējas vēstures un saprašanas par to, kam tur ir jānāk, viņi tiek ieaicināti šajā debesu kāzu mīlestībā. Un šeit tiek attēlots tas vēsturiskais pagrieziena punkts, kas notika pēc Kristus nāves un augšām celšanās. Ebreju tauta nepieņēma kristīgo ticību, izstūma to no sava vidus, un vēlāk kristīgā ticība izplatījās vispirms Romas impērijā starp pagāniem, tālāk jau pa visu pasauli. Šeit mēs līdzībā redzam attēlotu arī vēsturisko notikumu par Jeruzālēmas pilsētas nopostīšanu. Jeruzālēm, kurā tika piesists krustā pestītājs, kur tika nogalināti apustuļi, kur tika galināti kristieši arī. Jeruzālēme 70. gadā pēc Kristus tika nopostīta par to, ka nav atzinusi savu apžēlošanas laiku. Bet vēlāk pa visām Romas impērijas malām, pa visu pasauli izplatījās apustuļi, nesot labo vēsti, ka iespēja ieiet debesu valstībā ir dota ik vienam. Un tagad mūsdienu civilizētajā un kristīgajā pasaulē cilvēki ir līdzīgā situācijā kā savulaik ebreji. Katrā vietā ir baznīcas, visur sludina. Paskatieties visā Eiropā, visā civilizētajā pasaulē, Kristus evaņģēlija vēsts tiek sludināta. Baznīcas zvani katru rītu, katru svētdienas rītu zvana. Dievkalpojumi notiek, sprediķi tiek noturēti, bībeles tiek drukātas lielā daudzumā, skan kristīgās radiostacijas un kas tur viss vēl. Nomināli, pēc formāliem kritērijiem, Eiropa un civilizētā pasaule pieder pie kristietības, kristīgās baznīcas. Lielākā daļa eiropiešu un amerikāņu ir kristīti, lielākā daļa civilizētās pasaulē dzīvojuši ļauži ir kristīti. Vai viņi ir kristieši? Vai viņi ir atsaukušies Kristus aicinājumam? Vai viņi nāk uz baznīcu ik svētdienu? Vai viņi tic Dievam, vai viņi lūdz, vai viņi sūdz savus grēkus, vai viņi atgriežas no tiem? Diemžēl, lielākā daļa nē. Jēzus ieaicina debesu priekā, bet cilvēkiem lielākoties liekas, ka aicinājums uz kristīgo ticību, aicinājums sekošanu Jēzum šai zemes dzīvē, ka tas ir kaut kas garlaicīgs, kaut kas neinteresants, kaut kas grūts, kaut kas nepatīkams, apgrūtinošs, ierobežojošs un tā tālāk. Jā, ir savi ierobežojumi. Piemēram, tad, kad tu nāc uz kāzām vai uz svinībām,
Nu, ir ierobežojumi. Tu nevari sporta tērpā vai pidžamā aiziet. Nu, bišķīt jāuztaisās ir. Matiņi jāsaķemē, jāsafrizē, meitenēm make-ups jāuzliek varbūt, uzvalciņš jāuzvelk vai kaut kas tam līdzīgs. Jāsataisās, jāsapošās. Tu nevari ieiet svinībās, kāzās tāds, kāds tu stāvi. Kāpēc nevari? Nē, nu vari, bet tu radīsi problēmas sev un citiem. Tu parādīsi necieņu organizatoram un aicinātājam. Un mēs redzam, Jēzus rāda arī to, nevar būt tā, ka tu esi ieaicināts kāzu mīlestā no ielas, bet tu gribi palikt kā uz ielas, neko negribi sevī mainīt, neko negribi pieņemt, tu negribi parādīt laipnību tam, kurš tevi aicinājis, parādīt savu mīlestību, pateicību. Tu nāc tā, kā tu stāvi. Jā, mēs Kristus uzrunāti un aicināti, mēs nākam no dažādām vidēm, vietām, apstākļiem, bet tad, kad mēs tiekam ieaicināti, mēs nevaram atmaksāt to laipnību, ko Kristus mums parāda, izredzot un aicinot mūs par šo debesu kāzu mīlas dalībniekiem, par saviem bērniem, savas valstības dalībniekiem. Mēs to nevaram atmaksāt. Līdzīgi kā, ja tu esi uzaicināts uz kaut kādām grandiozām ķēniņa dēla kāzām, tu nevari atmaksāt visus izdevumus, ko viņš par tevi iztērējis. Tev iespējams pat tik daudz naudas nav, lai savu vietu apmaksātu. Bet ko tu vari izdarīt? Parādīt aicinātājiem un organizatoram savu pateicību, mīlestību un cieņu, sataisoties, pagodinot viņu, vismaz uzvelkot tīras, kārtīgas un atbilstošas drēbes. Mēs kā kristieši, mēs zinām vienu patiesību, ka Kristus mūs ir izredzējis un aicinājis, un tajā nav nekāda personiska tāda kvalitāte, kāpēc tieši es esmu aicināts par kristieti. Mēs esam dažādi. Mūsu dzīves pieredze ir dažāda, un arī dažādi ir mūsu grēki un vainas un pārkāpumi. Bet neskatoties to, līdzīgi kā līdzībā, tā arī šeit mēs tiekam ieaicināti būt par kristiešiem, neskatoties to, kāda ir mūsu pagātne. Bet, ja nu tu esi ieaicināts ķēniņa dēla kāzu mīlestā, ja nu no tevis neko neprasa vairāk kā parādīt godbību un cieņu pret aicinātāju, par ko simboliski runā šīs drēbes, šis ietērps, tad es parādīšu necieņu pret aicinātāju un vari tikt izmests ārā. Tas nozīmē, ka nepietiek vien ar to bezmaksas žēlastību, bet tev ir jāatsauc un jāparāda, ka tu novērtē, cik tā ir liela. Es pirms brīža minēju, ka liela daļa cilvēku ir kristīti un dažkārt iesvētīti un salauzti baznīcā, un es varu teikt, ja visi tie, kaut vai tie, kuri dzīvo šeit Saulkrastos, kas šeit ir kristīti, iesvētīti, salauzti, ja viņi sadomātu vienā svētdienā atnākt uz baznīcu, kā tas būtu normāli, šeit vietas nepietiktu. Mums vajadzētu meklēt kaut kādas papildus telpas, jo tā bēdīgā realitāte tā, ka daudzi kļūst par kristiešiem nomināli, vārda pēc, bet negrib mainīt neko pat tik daudz, cik viņi varētu. Viņi negrib ietērpties Kristus taisnībā, ko viņš dāvā. Viņi negrib ietērpties tajās baltajās drēbēs, ko dāvā mums līdz ar Kristus nopelnu. Viņi grib palikt tādi, kā ir, un atgriezties pasaulē. To attēlo šī vienīgā ielūgtā viesa izmešana ārā. Tu jau vari būt svinību namā, bet var izrādīties, ka tu neesi parādījis cieņu aicinātājiem, un tu vari tikt izmests. Dažkārt cilvēki domā, es nokristīšos, iesvētīšos, un tad jau debesu valstība man ir kabatā, man ar viss ar Dievu nokārtots. Nepietiek ar to, ka tu esi atnācis uz baznīcu, nokristies, iesvēties, tev tomēr ir jāietērpjas Kristus taisnībā. Tev jāpieņem viņa taisnība, viņa baltās drēbes, un jācenšas dzīvot, vismaz tik, cik tu vari,
saskaņā ar viņa aicinājumu, saskaņā ar viņa baušļiem. Kristība un iesvētība, laulība un citas svētdarbības baznīcā ir laba un Dievam tīkama lieta, bet nepievilsimies, ja domāsim, ka bez mūsu sirds attieksmes ar šiem rituāliem pietiek. Ir vajadzīga mūsu sirds attieksme, deksme un mīlestība uz aicinātāju un vēlēšanās ietērpties Kristus taisnībā. Kāzās ir ielūgti visi, un mēs redzam šo fenomenālo, fantastisko Dieva attieksmi pret cilvēkiem. Dievs tiešām nešķiro cilvēkus, un starp viņa aicinātajiem ir labi un ļauni, bagāti un nabagi, veseli un slimi, gudri un nepārāk. Visi tiek ieaicināti ķēniņa dēla kāzu mīlestībā, jeb kā mēs saprotam, visi ir ieaicināti jau šai zemes dzīvē ticēt Kristum un pārkāpjot mūžības slieksni ieaicināti debesu valstībā. Bet tā bēdīgā realitāte ir tā, ka daudziem cilvēkiem vēl šī vēsts šķiet kaut kāda svešāda. Viena daļa domā, ka tas uz viņiem neatiecas, un tādēļ mums ir jāuzrunā un jāaicina, jeb kā Dieva vārds saka, jāspiež nākt. Tu drīksti, tu esi aicināts, tu vari. Varbūt ir arī kādi citi, kur ir jāpārliecina. Bet tiem, kuri atsaukušies aicinājumam, ir jāpamudina ietērpties Kristus dāvātajās baltajās drēbēs viņa taisnībā un dzīvot cienīgi, kā to prasa aicinātājs. Debesu valstība sākas šeit uz zemes. Debesu valstība sākas tur, kur ir Kristus un viņa baznīca. Un debesu valstība iezīmējas, vai Kristus rāda, ka debesu valstība ir vieta, kur ir ļoti daudz prieka. Un lai Dievs dod savu žēlastību mums, kas esam kristieši, ieraudzīt to, mēs esam ieaicināti uz lielu prieku. Un lai Dievs dod piedzīvot to prieku no sekošanas Kristum, no šīs aicināšanas jau šeit, un lai Dievs dod mums dalīties šajā priekā un ieaicināt šajā priekā arī citus, kuri vēl šo prieku nepazīst. Un pavisam praktisks ieteikums, kā jūs varat ieaicināt šajā priekā, sekos dievkalpojuma noslēgumā ziņojumos. Āmen! Apliecināsim vienprātīgi mūsu svēto un kristīgo ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāju Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Un Dieva miers, kas ir augstāks par visu cilvēku prātu un saprašanu, lai svētī un pasargā jūsu sirdis un domas, Kristu Jēzu mūžīgai dzīvei. Āmen.